Mēs varam atskatīties uz šīs nedēļas droši vien spilgtāko notikumu un sākt tieši ar to. Nu, visa Latvija gandrīz sekoja tam, kā tika nojaukts tas obelisks pie okupācijas pieminekļa. Vai jūs arī tam sekojāt un kā jūs to dienu pavadījāt? Nu, redziet, man interesēja gan tas notikums pats par sevi, bet es arī sekoju, kā viņš atspoguļojas citur pasaulē. Un pirmais, ko es varētu atzīties, ir, ka es ievēroju, ka Angļu BBC savā ziņās ir ielikuši 45 sekundžu garu sižetu ar apakšā ar virsrakstu. Latvijā tiek nogāzts otrā pasaules kara monuments. Punkts. Un es tā pārskaitos, ka gandrīz jau biju izdomājis visādas kodīgas komentārus, ko izteikt britu raidstacijai, ka tik vien viņiem ir interese par to, ko tas mums nozīmē, bet es iedomājies, nē. Brita dara ļoti daudz, lai palīdzētu Ukrainai, un neteiksim ne vārdu, bet nu, mums pašiem, protams, es domāju, tas notikums, mēs zinām, ko tas nozīmē, un tas ir, manuprāt, aizvākta ir tāda, tāda, kas durās acīs, tiešām nu, visburtiskākā nozīmē durās debesīs, šis atgādinājums par Latvijas nelikumīgo okupāciju gandrīz pusgadsimtiņa ilgā gaitā. Un ir pēdējais laiks, lai šī relika no otrā pasaules kara, šī nepelnītā atzinība Latvijas atbrīvošanai, lai viņa tiktu novākta, jo tā nebija atbrīvošana, tā bija atjaunota okupācija, tā bija nelikumīgas, totalitāras, asiņainas varas uzspiešana latviešu tautai. Un ja Vācijā, tāpēc, ka Vācija zaudēja karu, tik tiešām notika denacifikācija un Nirnbergas prāvas, un galvenie atbildīgie tika publiski pakārti, jo tas kaunpilnākais sods, ko viņi varēja viņiem iedomāties, kā nāvs soda, tad atstaļinizācija, destaļinizācija nekad nenotika. Tāpēc, ka sabiedrotie, rietumu sabiedrotie bija pārāk priecīgi par to, ka bija izdevies tātad sakaut nācisko Vāciju un Krieviju, nu, var sakot, padomju savienību, bet visi jau viņu sauca par Krieviju, kā toreiz tā tagad, gandrīz, kad lika vienlīdzības starp abiem. Staļins katrā ziņā savā prātā to darīja. Man šķiet, ka Vladimirs Putins arī savā prātā, ja viņš, ka viņš runā par Krieviju, viņam prātā stāv viņa bērnības un jaunības lielā varenīgā padomju savienība, kuru viņš visu uzskatīja kā Krieviju un kā Krievijai piedero. Mēs redzējām, ka tajā dienā, kad tika nogāzts šis obelisks ar piecstar zvaigznēm un šļakatas un putekļu šķīda, un tas viss norisinājās kopumā 6 stundu garumā, apmēram, nebija tādu īpašu protestu tajā dienā nekādu. Un, kaut arī Latvijas Krievu Savienība bija aicinājusi dot viņiem atļauju tur protestēt, viņi nesaņēma to atļauju, viņiem netika dota tā atļauja, bet arī neviens īpaši necentās pārkāpt šo noteikumu, nebija to protestu. Kā jūs to izskaidrojat, kāpēc protestu nebija? Nu, paldies Dievam, ka protests nebija, tas ir pirmais, tāpēc, ka tad būtu atkal, ka jūs varētu būt pārliecināti, ka mums, kā latviešiem, tiktu pārmests nacionālisms un kaut kas nepareizi darīts, un tiem, kas mūs savulaik okupēja un šeit uzvedās kā kunga tauta, tiem jau neviens neko nepārmest, piedodiet, bet es to saku tā diezgan ar sarūktinātu balsi, tāpēc, ka es esmu sarūktināta par to, kādā veidā dažreiz rietumi interpretē to, kas ir notikts Austrum Eiropā zem Staļina un Padomju Savienības varas. Kaut vai kā tiek iztulkot Gorbačova pēdējās tie gadi un tam līdzīgi. Nu, es domāju, ka Latvijā dzīvojošie etniskie Krievi, viņiem tagad ir dziļi jāpārdomā par savu civisko piederību, tas ir tā kā francūžiem ir šī kopš revolūcijas laikiem, kopš Francu revolūcijas, ir šī, manuprāt, ļoti vērtīgā ideja,
kā pilsonim ir pilsoniskā, civiskā atbildība pret savu valsti, un viņa ir lojaltāte, ir, viņš ir parādā, tai pašā laikā viņš bauda tos labumus, ko valstiskās struktūras, nu, iekšējo drošību un visu kaut ko citu, kas ar to saistīts. Savu teiksim, reliģisko, piemēram, kaut kādu pārliecību. Tā ir privāta lieta, tā ir katram sava. Savu ģenētisko mantojumu, etnisko mantojumu, tā atkal ir privāta lieta, un mēs ar Imantu, kad nodzīvojam lielu daļu savu mūžu, daudzkulturālā sabiedrībā, oficiāli multikulturālā sabiedrībā Kanādā, kur nāca ļaudis no visām iespējamām zemēm, bet kļūt par kanādiešiem, bet tai pašā laikā varēja piekopt arī savu valodu un savu kultūru. Tāds variants man, protams, ir saprotams. Bet ja šī piederība kaut kādai savai etniskai grupai kļūst par ieganstu uzspiest sevis kā mazākuma viedokli vairākumam, tad man ir iebildumi pret to. Mēs, latvieši Kanādā, saprotiet, prasījām savus latviešu centrus un tiesības rīkot latviešu sestdienas un svētdienas skolas un vasaras nometnes, un neviens mums pie tā netraucēja, kamēr vien mēs maksājām savus nodokļus un uzvedāmies kā godīgi pilsoņi. Ja? Bet, protams, mūsu bērniem bija jāiet vietējās skolās, manējie pat divvalodīgā Monreālās no sākuma. Uzauga, nu, var sakot, ar trim valodām, kaut gan tas joks ir tāds, ka divvalodīgā Kanādā pēc konstitūcijas Kvēbekas province izdeva likumu, ka viņa būs vienvalodīga un franciski runājoša tikai tāpēc, ka, lūk, franciski runājoša visā Ziemeļamerikas kontinentā ir minoritāte, un viņiem sevi ir jāizstāv, ka viņi esot tik maz. Bet kā jūs izskaidrot to, ka protestu nebija, vai tas bija drīzāk tādēļ, ka vienkārši šie potenciālie protestētāji negribēja nepatikšanas no Latvijas varas iestādēm, kuras bija aizliegušas protestēt tur, vai tas ir kaut kas ir noticis šīs sabiedrības daļas, krievvalodīgās sabiedrības daļas nu, apziņā, ka viņi nav aizgājuši tur, kā jums šķiet? Nu, redziet, es uzskatu, ka nav mans uzdevums, nez man tiesības. Viņu vārdā runāt, vai ne? Tas būtu jāprast tiešām patiešo viņiem pašiem, vienam un otram, kā viņi to jutās. Man personīgi šķiet, ka būtu tikai normāli viņiem saprast, ka tāda Krievija, kādu šobrīd vada Vladimirs Putins, ar tādu argumentāciju, ar kādu viņa ir iebrukusi Ukrainā, un kā viņi tur uzvedās, ir kauns visai Krievu tautai. Man ļoti žēl to sacīt, bet tur cita vārda nav. Un tā sarkana armija, ko šis piemineklis godināja, ir tā pati armija, kas strādā pēc tām pašām, gluži tām pašām metodēm, un starp citu nabagi krīt arī kaujā, būtībā neproporcionāli lielos un neadekvātos skaitos. Jā, tāpēc, ka viņu ģenerāļi un viņu attieksme pret saviem karavīriem ir tikpat nicinoša un pret cilvēku dzīvību tikpat nicinoša, kāda viņa bija otrā pasaules karā. Un man gribētos cerēt, ka cilvēki ir sapratuši, ka nav viņiem tiesības pieprasīt, lai mēs, kas esam cietuši to, ko tagad Ukraina otrreiz jau piedzīvo, lai mēs kaunētos to kaunu savu novākt. Mēs zaudējām karā, jo mēs esam maza valsts un vispār nezinājām, uz kuru pusi griezties. Un pusi mums okupanti no vienas puses nolika frontē kā lielbagāli gaļu vācieši, un otra puses padomju savienība nolika latviešu komunistus un viņa līdzskrējējus otrā pusē. Un pie tam vēl frontes līnijās bija latvieši, kas tika vardarbīgi burtiski ķerti uz ielām un iesaukti pēdējos kara mēnešos, iesaukt armijā un sūtīt viens otram pretī frontes līnijās. Un tāda lūk bija tā situācija mums. Mums nebija kur griezties, mums nebija. Tas bija pārkāpums no abām pusēm, austrumiem un rietumiem, latviešu tautu un visi mūsu, varētu teikt, brāļu tautas, kas te gara Baltijas krasta austrumu robežu.
tika sabradāts savās tiesībās. Somiem vienīgiem izdevās izglābties. Bet, nu, vērtējot šo pieminekļu novākšanas iespaidu Latvijas sabiedrību, nu, kāda ir jūsu prognoze, vai tas vairāk apvienos mūsu sašķelto sabiedrību vai sašķels vēl vairāk? Es teiktu, ka tie, kas ir vēlējušies samierināties ar to, kas ir vēsturiski noticis un nu jau vairāk kā 30 gadus atpakaļ, tie man gribētos cerēt, tādi paši arī paliks un nepaliks uzreiz pa kaut kādiem komunistu sistēmas un padomu savienības aizstāvjiem, es ļoti ceru. Tie, kas domāja, ka viņiem tas ir viņu kā kungu tautas varenības, kā sakot, izpausmes pierādījums, un tas viņam atgādina tos labos, vecos labos laikus, kad Krievu tauta bija kungu tauta padomju savienībā. Tā bija Staļina oficiāli izvēlēta politika, jo viņš saprata, ka viņam vajag vienu tautu, kas palīdzētu tās citas turēt zem kontroles. Tātad nepietika tikai ar komunistisko partiju kā valdošo struktūru, ja, un slepeniem dienestiem un tā tālāk, bet izceļot Krievu nāciju, kā, nu, visi bija vienādi, bet daži vienādāk pa citiem. To, kas bija vienādāk pa citiem, tā bija Krievu tauta. Un tikai, ja kādam ir šaubas, lai pašķirsta, lai aiziet uz bibliotēku, ja digitāli tagad apskatās, publikācijas Latvijas avīzēs, Latvijas žurnālos pēc otrā pasaules kara, kad atjaunojās padomu savienības okupācija Latvijā, ar kādiem vārdiem tika uzbrukts vispār latviešu valodai, latviešu kultūrai, jo tiem, kas domāja par Latviju kā kādu nacionālu vienību un tā tālāk, kāda tajos laikos tika lietota tā retorika, un lai tad viņi saprot, ka tā kaut kas nav pieņemams, nebija pieņemams un nekad nebūs pieņemams. Bet šodien mēs taču dzirdām tādu pašu vāju prātu no dažādiem pēdiņās filozofiem un viņu meitām, ja, kas no jau aizgājuši pie tēviem, kā piemēram par ukraiņiem, ka tā jau nav īsti tauta, ka viņi esot slāvu, kā tur bija tas teiciens, slāvu rases izzimums. Kas sastāvot no idiotiem un imbeciļiem, kas nav spējīgi paši pa sevi valdīt, kas ir izlīduši no noteku ūdeņu caurulēm un piesārņo pasauli, no kuriem pasauli jāatbrīvo. Tāda vājprāta runa parasti dzird psihiatriskās slimnīcās, bet tāda tiek raidīta pa Krievu propagandas kanāliem. Krievu propagandas kanāli ļoti daudz laika veltīja šim piemineklim. Tas teksts ir tāds. Oficiālā Rīga de facto ir pieteikusi karu Krievijas federācijai. Tādas lietas netiks piedotas, tas nepaliks nesodīts. Kā jums šķiet, vai tāds uzbrukums no Krievijas būtu reāls, vai jūs joprojām uzskatāt, ka mums neuzbruks tādēļ, ka mūs sargā NATO? Vispirms mums neuzbruks, tāpēc, ka viņi vēl laban, viņi ir ļoti aizņemti Ukrainā. Un nabaga Ukraiņa nes to visu to smagumu uz saviem pleciem, par laimiņiem gādā ieročus un palīdzību, municiju un visu, ko vajag, bet tā ir Ukraiņa tauta, kas nes to smagumu uz saviem pleciem. Un Krievi ir stipri aizņemti ar šo mazo pastaigu, kā viņi to bija iecerējuši, un viņai, nu, redzēsim, cik ilgi tagad, kāda būs situācija un kā tas izvērsīsies. Tajā brīdī, kad konflikts Ukrainā būs pierims, un Krievija atkal, kā varētu teikt, atvilks elpu un sagrupēs spēkus, es šobrīd negribu prognozēt neko, jo es domāju, ka pasaules gandrīz visās malās, teiksim, vismaz saprotoši cilvēki, un es esmu klausījies ļoti daudz podkastus no dažādu tautību ģenerāļiem, teiksim, no rietumu pasaules, viņi uzskata, ka iebrukums Ukrainā no Krievijas puses bija tik liela stratēģiska kļūda, ka viens franču atvaļināts ģenerālis, viņam saprīti krievisks uzvārds, laikam no revolūcijas laika emigrantu pēcnācējs, viņš vienā podkāstā stāsta, ka šis Krievijas iebrukums Ukrainā bija Krievijai kā valstī tik neizdevīgs. Viņš nevar redzam, kādu labumu viņš viņai nesa. Viņš tik neloģisks.
ka viņš proponē, ka tur, kur mums ir Rihtera skāla, pat labam pazīstam, no ko Rihteris izgudroja, lai izmērītu zemes strīdes spēcīgumu, ka vajadzētu vienu jaunu skālu stratēģiskām kļūdām un stratēģiskai stulbībai. Un viņš to proponē saukt par Putina skālu. Un tātad viens Putins, ka būtu maksimālā stulbība stratēģisko, ko nu var izgudrot savā stratēģiskā domāšanā. Un tad 0,5 Putina būtu, teiksim, kaut kas, tā kā, piemēram, tas fakts, ka viņi uzbruka piecās vietās uzreiz un domāja, ka visās piecās varēs vienādas panākums gūt un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā pasaulē ir novērtēts, ka tā bija kļūda, bet viņi, un jā, un arī šis pats ģenerālis teica, viņam prasa arī prognozēt, kas varētu notikt, nu, ar kodolieročiem, kas nākotnē varētu notikt. Viņš saka, ziniet, es prognozēju, ka viņi taču nebūs tik nu, aptaurēti, vai ne, nu, ka viņi iebruks Ukrainā. Priekš kam viņiem tas vajadzīgs? Ko tas viņiem dos? Es maldījos. Tagad neprasiet man prognozēt nākotni, es jau es agrāk kļūdīsies, man viņam jāpievienojas. Es arī neticēju, ka Krievi iebruktu tiešām visai Ukrainai. Un tas ir augstā postenī bijušais NATO ģenerāls, nu, franču ģenerāls, kas bijis NATO postenī. Somija, viņš saka, ir priekšzīmīgi savā sagatavotībā ar visu to, ko viņi darīs gan civilā aizsardzības ziņā, gan arī militārā sagatavotības ziņā. Tā kā redziet, tā sagatavotība, ja jums ir dārga savu brīvību, un tā ir skaitā kaut vai neatkarīgi tādai valstī, kas tik ļoti gribētos būt neitrāli, lai savu neatkarību saglabotu savu neitralitāti. Bet vispirms, pirmais, Latvija bija neitrāla pēc Pirmā pasaules kara. Igaunija, Lietuva bija neitrāls. Staļina iebrukums. Ziniet, ko viņš bija motivēts? Ka mēs grasoties taisīt militāro aliansu un uzbrukt Padomu Savienībai. Nu, piedodiet. Ar citiem vārdiem sakot, tas, ko jūs pa sevi deklarējat, ir pilnīgi pa velti. Tas ir pa velti. Ja kāds gribēs jums uzbrukt, viņš uzbruks. Un vienīgais, ko uzbrukuma gadījumā, vienīgā valoda, kas ir saprotami, ir spēka valoda. Ja uzbruk kāds ar spēku, tad vajag spēku pretī. Un tu var būt, lai cik tu būtu miermīlīgs un miera mīlētājs, un lai cik tev karš rieptos un liktos, cik viņš ir šausmīgs un viņš tāds ir. Bet ja cits domā, ka viņam tas kaut ko dos, kaut ko viņa varenībai, tad tev nav izvēles. Vienkārši nav izvēles. Un, diemžēl, ir jābūt mums sagatavotiem, jo ar tādu kaimiņu, kāds mūsējais tagad ir sev parādījis, ar tādiem argumentiem, ar kādiem viņa mētājās, nu mums... Teikt, ka mēs dzīvojam mieru un pārticības un drošības salā, ir jāsaka, ar kā Franča arī teikt, ar bemolu klāt šim apgalvojumam, jā, mazu. Vienvārds sakot, jā, mēs esam sagatavojušies normālos apstākļos ar kaimiņu attiecībām, teiksim, savai kolektīvai aizsardzībai. Bet redzot šo agresivitāti no mums tik tuvā kaimiņa, mums ir jāpastiprina. Nu, obligāti jāpastiprina savu sagatavotību un savu spējas. Un tas, vai šim kaimiņam ir precīzi doma mums tieši uzbrukt vai kādam citam. Ka kādam citam viņš uzbruks, es drīzāk liku citas nabaga valstis pirms mums rindā. Ja? Bet nevaram jau izslēgt, ka mēs tajā rindā jau arī kaut kur nebūtu. Un tam ne jau. Nu, personīgi man, saprotiet, bija vairāk kā skaidrs, kā Latvijai, tai pašā laikā, kad mēs virzījāmies uz Eiropas Savienību, mums absolūti kategoriski ar visiem spēkiem bija jādara viss, lai mēs iekļūtu NATO. Latvija ir viena no tām valstīm, kas sniedz attiecībā pret iekšzemes koproduktu vislielāko palīdzību Ukrainai, cik nu mēs esam spējuši. Bet, ja skatās rietumvalstu sniegumu, tad rietumvalstu atbalsts Ukrainai ir ļoti samazinājies pēdējā laikā. Kā jūs to vērtēt lielo rietumvalstu? Nu, tādu tomēr nu, tādu apsīkumu bruņojumu nu, sūtīšanā, ja mēs izņemam ārā Amerikas Savienotās valstis, protams, jo nu, tieši tā. Eiropas valstis par tām. Es domāju, kā amerikāņi tieši ir palielinājuši savu ieguldījumu. Man šķiet, ka Briti pat labam ir ļoti aizņemti ar savu nu, premjera izvēli un iekšpolitiskām cīņām. Bet
Man šķiet, ka tajā brīdī, kad nostabilizēsies Lielbritānijas atkal valdība, kad konservatīva partija būs savu līderi izvēlējis un valdība varētu, kā teikt, atgriezīsies pie savu normālā darbības ritma, ka Lielbritānija arī nesamazinās savu palīdzību, jo būtībā Lielbritānija arī ir devusi ārkārtīgi daudz, taisa skaitā pašiem uz savas zemes tieši pilotu apmācību. Pilotu apmācība nav lēts prieks, un sagatavotība tieši arī ukraiņu pilotu spējām manevrēt ar rietumos ražotām lidmašīnām, ar pilnīgi citām vadības iekārtām un tā tālāk. Tas ir ārkārtīgi liels ieguldījums, ko nemaz tā tik viegli nevar izmērīt, teiksim, mārciņās un eiro un kādās vērtībās. Un ir vēl viena lieta. Man šķiet, ka daudzas valstis īstenībā iekšpolitiskā apsākļa dēļ negrib pārāk skaļi reklamēt, cik tieši viņas Ukrainai ir palīdzējušas, jo viņiem arī, nu to Latvijā arī mēs gaidām vēlēšanas, un tad tas ir brīdis, kad ļaudis tad, kurš vairāk, nu ir izsoli, kurš vairāk solīs, kurš vairāk gādās par saviem cilvēkiem. Vai jūs mani mīliet vairāk nekā manu kaimiņu, un kā tad tur īsti ir ar tām jūsu attieksmēm? Un vai man būs ziemā jāsalst, un cik man būs jāmaksā vairāk par pārtiku? Un tas var kļūt par iekšpolitiski, es domāju, tādu būtisku, pat ne tik vien kustību, bet jautājumu, bet kustību no iedzīvotāju puses, teiksim, tajās zemēs, kurās ir sagaidāmas vēlēšanas, izsoli, ja? Kurš vairāk mīl savu tautu un kurš kaut kādus principus, kur dēļ mums ir jāpalīdz kādam savam kaimiņam. Un te man jāsaka tā, ka paldies Dievam, tas, ko mēs redzam sociālos medijos un internetā, kas rāda patiešo, kā izskatās karš un ko nozīmē invāzija, kāda tā notiek Ukrainā, kad humanistiski cilvēcīgi orientētām dvēselēm, jebkurā rietumu zemē, rodās simpātijas pret to tautu, kas ir cietēji. Un viņi saprot, ka tai tautai ir vajadzīga palīdzība, jo viņiem uzbrūk viens mežonīgs spēks ar milzīgu pārsvaru. Un viņi neticamā veidā ir jau šo 7 mēnešu jau spējuši jau viņam pretoties, bet nu palīdzību viņiem vajag. Un ja mēs salīdzinām ar to, kāda izskatās Mariupole, kāda izskatās Buča, kāda izskatās Irpiņa un tagad jau Hersona un citas, vai viņi tur tādā gribētu dzīvot, vai viņi ir gatavi iet tur un piedzīvot to pašu, ko tie piedzīvo. Vai viņi drīzāk nevarētu pieciest kaut ko, nu, tiešām vairāk maksāt par benzīnu, vairāk maksāt, tas ar citu tur notiek lielas spekulācijas. Tas jau nav objektīvi radītas, bieži tās cenu pieaugums. Viņš ir mākslīgi radīts. Amerikas Savienotās valstīs procentu palielināšana bankām ir tieši, kā sakot, pieņemts lēmums, lai varētu apturēt inflāciju. Un viņi var sakot, viņi grib manipulēt. Ja pareizāk sakot, viņi inflācija ir gatava ļaut viņai kāpt līdz zināmam līmenim, lai nostabilizētu ekonomiku un lai nebūtu jāpiedzīvo smaga recesija. Un tur ekonomisti tur nāk ar savu, spekulanti nāk ar savu, starptautiskie tirgotāji nāk ar savu. Te būs ļoti sarežģīti apstākļi, šis būs grūts rudens un šī būs grūta ziema. Un es domāju, viņi būs grūti tiem cilvēkiem, kam ir kaut kādi principi. Un es ļoti baidos, ka rietumu pasaulē tas būs pārbaudījums. Vai mēs esam spējīgi ticēt kaut kādai taisnībai, patiesībai, taisnīgumam, likumībai, starptautiskām tiesībām, robežu neaizskaramībai, tautu tiesībām eksistēt un būt neatkarīgām un izlemt pašām par savu likteni. Nevis pakļauties
pakļauties kaimiņu iegribai, tāpēc, ka krieviņam, Krievijai kā kaimiņam gribās justies dižanākam un varenākam. Šie principi tiks likti uz spēles, un man šķiet šo rudeni, šo ziemu un līdz pat pavasarim mēs redzēsim, cik stingra ir principialitāte. Rietumu demokrātijās un visās tās savām satversmēm, mums ir satversmes 100 gadu šogad, kur ir daudz kas skaists ierakstīts amerikāņu, satversmē arī ļoti skaisti skan. Tāpat tās citu valstu satversmes. Vai rietumu valstis un Eiropas Savienība visiem saviem principiem un līgumiem, kas visi ir parakstīti. Vai mēs esam spējīgi arī pieciest zināmas grūtības un ierobežojumus nākošā ziemā un rudenī? Lai varētu vienai tiešām smagi piemeklētāji tautai sniegt to palīdzību, ko tīri no cilvēcīguma viedokļa, viņai brācoši ir vajadzīgs. Ja mēs paliksim, kā sakot, savās sautīguma bruņās ieslēgušies un teiksim, ka tik man būtu silti un ka tik man būtu pilns vēders un ka tik man ir labi, un tad lai visa pārējā pasaule, nu kā pārmetam arī Antonetei, vai ne? Ja viņiem nav ko ēst, nu lai tad ēdu kūku. Ņemot vērā jūsu zināšanas par rietumu sabiedrību, kā jums šķiet, vai vairākums tomēr slieksies atbalstīt Ukrainu, kaut arī būs jāsalst un, nezinu, īsāku laiku jāmazgājas dušā, vai tomēr lielākais vairums slieksies par to, ka nē, mēs tomēr gribam saglabāt savas vērtības? Es biju patīkami pārsteigt par rietumu valstu spēju, tik ātri reaģēt uz iebrukumu Ukrainā un politiskus lēmumus pieņemt palīdzēt. Nu, piemēram, Spānija. Spānija ar savu pilsoņu karu. To smago civilu karu, kur atkal bija izvēles starp autoritāro komunismu un autoritāro frankismu. Nu, atkal gan īsti tā kā latviešiem otrā pasaules kara laikā. Cīnījies, kurā pusē grib, abas divas ir autoritāras, totalitāras un netaisnas pret citiem. Ja? Un viņiem taču tomēr sociālisms, teiksim, Spānijā, viņš nav aizmirst savus saknes, no kurienes viņš ir nācis senā civilu kara laikā. Protams, tas nav vairs tas pats, kas komunisms, kas valdīja toreiz, kad civilu kars sākās. Spānija reaģēja ātri. Spānija ir sūtījis spēks uz Latvijas. Spānija ir pilnīgi iesaistīta. Viņa ir ierindā, varētu teikt. Vācija, kurai, starp citu, es domāju, ļoti spēcīgā krievu padomu, teiksim, un austrumu Vācijas propagandas iespaidā. Vācijā ļoti spēcīgi pēc kara tika pacifismu sludināts. Nu, kā viņš nekritīs auglīgā zemē, ka viņu vadonis bija viņus ierāvis tik šaušalīgi, neadekvātā karā un tik šaušalīgos noziegumos pret cilvēks, pa ko viņiem var pārmest līdz pasaules galam. Ja? Kā tās slepkavības pret ebrejiem un arī čigāniem un citiem, ko viņi izvedamās slepkavības. Rasu tīrības vārdā. Viņiem bija viegli iestāstīt par pacifismu, ka nevajag bruņoties Krievijai un padomu pats savienību, lai tās, lai bruņojās, jā, nu tas tā, bet nu mēs nedrīkstam. Un pēc mūra krišanas Berlīnē vācieši jau bija tie, kas bija pirmie, kas bija gatavi teikt toreiz vēl Gorbačevam, atļaujiet Vācijai apvienoties. Ko tas nozīmē? Austrum Vācija, kas bija Varšavas pakta dalībniece, taču kļūst par NATO dalību valsti. Tas ir vārtāds, ka to padomā. Vācieši lobēja pa visu Eiropu, tā skaitā ārkārtīgi pa Spāniju un tamlīdzīgi. Un arī pašiem krieviem deva viņiem tādus solījumus, ka viņiem nebija tiesības dot. Un ārlietu ministrs Beikers it kā esot Gorbačevam solījis, mutiski, kad atļaujiet Vāciju mums apvienot
Nu, viņi iznāk no Varšavas pakta un pāriet uz NATO pusē, bet mēs to NATO vairāk jau gan nepaplašināsim. Nebaidieties par to. Bet piedošana tie bija mutvārdu soliem, kas nekur nav rakstiski fiksēti. Tie bija doti valstī Padomu Savienībai, kurai tikpat mirus, kā viņas bijušais vadonis Gorbačovs nelaiķis. Un treškārt, nevienam nebija tiesības šādu solījumu dot citu tautu vārdā, jo tas būtu klajā, pretrunā ar visiem apvienoto nāciju, hartas un cilvēktiesību deklarāciju principiem. Nācijām un viņu iedzīvotājiem ir tiesības pašiem izvēlēties savu likteni. Nav tiesības lielvarām, nav tiesības pat tiem pieciem, kas sēž drošības padomē, Dievs zina, kādas vēsturiskas kļūdas dēļ apvienotās nācijās. Nav citiem tiesību izlēmt iepriekš gadiem uz priekš, kāds būs liktenis šai vai citai tautai. Visi šie argumenti ir ārkārtīgi, kā lai to saka, balstīti uz tik neloģiskiem un netaisnīgiem pamatiem, ka tieši kauns viņos klausīties. Bet tie viņi tika propagandāti, viņi tika skaloti cilvēkiem smadzenes visādos veidos. Un kas ir pārsteidzoši, ka Vācija, kad sāka skatīties uz šiem skatiem par to, kāda izskatās karā sagrautā Ukraina, taču atcerējās. Mana paudze, piemēram, bija toreiz bērni, bet viņi visai dzīvi atcerās, kāda izskatās sabumbotā Vācija un kā tas jutās. Kāpēc tam, ka tu bez padomu, bez pajumtes, bez apaviem, bez siltām drēbēm un ar tukšu vēderu, ka tu tagad kļaiņo pa pasauli un tu nezin, ko ar sevi iesākt. Un man šķiet, ka cilvēcīgi rietumu cilvēku vairākums ir sevišķi, ja viņiem grafiski rādīs, kā izskatās tā alternatīva. Ka viņi tomēr noslieksies par labu līdzjūtībai un solidaritātei ar tiem, kas ir netaisnīgi, nepamatoti un ļaunprātīgi okupēti un kam tiek darīts pāri. Es ļoti ceru, ka Rietumu pasauli parādīs savu morālo mugurkaulu un kaulu smadzenes, jo citādāk, tad būs Špengleri, saprotiet, pareģotā Rietumu, noriets, vai ne? Rietumu varenības, rietumu varētu teikt ideoloģiskās varenības noriets tādā gadījumā. Un tas būtu tiešām arī Götterdammer un tā kā Wagner operās, ja, teiksim, Dievu mīkreisls, ja, tas būtu. Es ļoti ceru, ka to mēs nepiedzīvosim. Un es konkrēti nerunāju par sevi, bet es domāju par Rietumu pasauli. Bet kā jūs raugāties uz to Latvijas sabiedrības izturību, spēju noturēties un panākt, sagaidīt to, ka Krievija beidzot zaudē šajā karā un mēs padaram Krieviju tomēr vājāku ar šo savu nostāju un ar to, ka mēs esam atteikušies no Krievijas resursiem un paciešam visas nērtības? Īstenībā mums to sen jau vajadzēja darīt. Un tāpat Vācijai, kas saka, Vācijai ir šausmīgi smagi, tāpēc, ka viņi bija nonākuši tik lielā atkarībā no Krievijas gāzes. Kad es vēl darbojos aktīvi ICFR, tajā Eiropas ārpolitikas institūtā, mums tajos ziņojumos, kas gadu no gadu, ko es palīdzēju, es biju galvenā līdzredaktris, tika pārmests Vācijai tas, ka viņa sevi nostāda atkarības pozīcijā iepretim Krievijai. Un tātad enerģētiskā atkarība padara vienu valsti, vājina to valsti tādā nozīmē, kad ir iespējams uz šo enerģētisko atkarību spēlēt, lai viņai uzspiestu savu politisko viedokli, ar ekonomiskiem līdzekļiem. Nevis ar ieročiem, bet ar ekonomiskiem ieročiem. Latvija savā ziņā, un godīgi sakot, arī Ukraina savos sākuma neatkarības garos. Es atceros, ka es runāju ar prezidentu, toreizējo prezidentu Kučumu par Ukrainas politiku, kur viņi sev pozicionēja. Ļoti cerēja, ka varēs laipot, ka varēs kaut kā
kaut kā izlīdzēties ar abām pusēm, nepārāk tuvoties rietumiem, bet arī tomēr paturēt zinām neatkarību no Krievijas. Kad es repatriējos 98. gadā, tad te vēl starp mūsu politiķiem bija dzirdāms tāds balss, kas teica, ka mums ir taču jābūt draudzīgiem ar Krieviju, ar savu kaimiņu. Viņi mums ir tik tuvu, ka ar viņiem tirgoties ir viss izdevīgāk un visā ērtāk. Kāpēc mums iet daudzīties pa pasauli un meklēt tirgus citur? Galā, ka tepat ir kaimiņš, ar kuru jau ir, kā sakot, iemītas staciņas padomi laikos tie tīkli, kādi tur pastāvēja. Nu, kāpēc tos neizmantot pēc iespējas vairāk un tā tālāk? Tur ir savu loģiku, protams, tur ir savu loģiku. Taču ir jāatcerās atkal šīs apstākļas, ka ekonomiskā saites ir viena lieta, brīvais tirgus ir viena lieta, bet atkarība ekonomiskā ziņā no viena avota, kāds tas arī nebūtu, noliek tādā ievainojat, es nezinu to latviešu vārdu, vulnerability. Ievainojamības stāvoklī. Ievainojamības stāvoklī. Tad mums tas vārds pietrūks, ja? Kad mēs kļūstam potenciāli ievainojami šī iemesla dēļ. Un tātad diversifikācija ir tā atbilde. Dažādošanās. Un tātad, jebkādā veidā, ja mēs esam pārāk visas olas salikuši vienā groziņā ar savu gāzes piegādi, tad ir pienācis pēdējais laiks, tur dažas olas izņemt un varbūt visu grozi iztukšot un sadalīt pa vairākām vietām. Par šķidrinātās gāzes terminālu, kas sāka runāt Lietuvā, atkal Latvijā atskanēja politiskās balss, kas teica, bet tas taču dārgi maksās, priekš kā mums tas vajadzīgs, mums viss, kas mums ir apusē ar savu kaimiņu, mums ir krātuvs, viņiem gāze, cik jauki mēs sadarbojamies. Jā, ja mums ir labas attiecības un labs prāts vienam pret otru, tad es ir ļoti jauki. Bet ja nu gadījumā nav, tas ir noticis pagātnē, tas notiek tagad ar Ukraiņu tagadnē. Tātad mēs nevaram spēlēt krievu ruleti, vai ne, ar krievu, ar tirdzniecību ar Krieviju. Tas ir skaidri redzams, ka viņi nav uzticams partners. To pat vācieši ir nonākuši pie secinājuma. Un kanclers Scholz ir dabūjis šo vārdu par savām lūpām, kas viņam noteikā sociāldemokrātija ir šausmīgi grūti darāms. Bet viņš dabūjis šos vārdus par lūpām, ka mēs nevaram būt ekonomiski atkarīgi. Arī enerģētiski atkarīgi. Ko jūs teiktu tiem cilvēkiem, kas bažīs par tām lielajām izmaksām? Es domāju, ka daļa no tām izmaksām ir tīrā spekulācija tieši no piegādātāju un izdalītāju puses. Un ka te būtu gluži Eiropas Savienības līmenī, ne tikai katrā valstī, ka būtībā arī jāuzliek kaut kādu griezt kādām iespējamām cenu pacelšanām. Jo, ja paraugamies, kā tas notiek biržās, ja, ar gāzes cenām. Tas ir subjektīvs vērtējums, cik tā gāze ir vērta. Ja? Viņai nav objektīvs standarts, tā kā kaut kāds zelta standarts, cik gāze ir vērta. Nē, viņi ir viņa vērta tik daudz, cik tur ir pieprasījums. Un te ir jādomā, ka ir pienācis tas brīdis, ka brīvā tirgus brīvība, ja viņi nonāk absolūti pretrunā ar cilvēku iespējām izdzīvot, nu, burtiski, vai ne, ja ir tik milzīgi daudz no savu budžeta jādod enerģijai, neproporcionāli, ja? Un, sapcīt, tas iespēja taču rada iespēju uz visām, arī uz ražošanu, uz visām citām precēm, uz pārtiku un tā tālāk. Bet tas ir subjektīvs. Gāzes cenas, skatīties tās līkumas, kā viņas iet subjektīvi pēc tā, kas notiek pasaulē. Un man šķiet, ka te ir valdībām kaut kādā stadijā jāiejaucās un jāpasaka, mums ir griesti, virs kuriem mēs neļausim šim cenām kāpt. Te es nezinu, ko man te varbūt ir ekonomiski, kas būtu gatavi man nošņaugt, bet teiksim, tas tā ir viņa problēma. Tas ir mans iedoklis, tīri personīgs. Bet nu, kāds būtu tas jūsu vēstījums cilvēkiem pirms šīs grūtās ziemas un tagad rudenī? Nu, ziniet, katram ir jādzīvo, jārēķinās, kāds budžets viņam ir. Un ja strauji mainās apstākļi, nu, tad jāsāk domāt par to, kādā veidā pašam savu dzīvesveidu, kādā veidā un cik tālu ir iespējams viņu mainīt un sākt taupīt. Es kā bērns uzaugu kara laikā un pēckara laikā, kur lietas vienkārši nebija.
nebija runa par to, ka viņas bija pa dārgas. Viņas nebija. Nu, mēs izdzīvojam, vismaz daži mēs izdzīvojam. Ja? Nav tik, saprotiet, nav tik dramatiski šaušalīga tā situācija, kā varbūt dažreiz ļaudis iedomājas, kas nav piedzīvojuši. Nav piedzīvojuši to, ko es bērnībā piedzīvoju. Bet, ja salīdzina rietumu sabiedrību un mūsu sabiedrību Latvijā, kāda tā ir, kā jums šķiet, kura no tām ir izturīgāka un tāda nu, noturīgāka pret šo situāciju? Redziet, man kā zinātniecei nepienāks tādas šāda veida secinājums, ja man nav dati un pamatojumi tam. Latvieši ir no, ja vispār tāpēc, latviešu tauta, ja vispār, kamdēļ viņi šodien ir tamdēļ, ka viņi bija sīksti un izturīgi. Ja? Pēc definīcijas. Tas, ka mēs šeit esam, nozīmē, ka mēs esam bijuši sīksti, jo kas mums nav bijis jāpārdzīvo, ir vispār vājprāts un ir pārdzīvots. Sap citu rietumē, ne jau, ka viņi visu laiku dzīvoja pie putkrējuma un, un mīkstos dūnu pēļos, saprotiet, savā vēsturē. Nebūt, ne. Es redzēju, kāda izskatījās pēckara Vācija. Un Imants aizbrauc un 14 gadu vecumā sāk strādāt pa puspuis uz laukiem pēckara Francijā. Un tur arī nebija nekāda, ziniet, debes manna un putkrējums viena. Bija diezgan smaga dzīve. Tā kā nav jau tā, ka tie rietumnieki vienā luksusā dzīvojuši, tā kā ka mēs skatāmies internetā, teiksim, kaut kādas influenceres, jeb kaut kādas tur zvaigznes, jeb kaut ko tādu. Ja, tās ir pasaciņas. Reālā dzīve ir tāda, ka nav tāda vieta Eiropā, kas nebūtu kaut kādā stadijā, vēl nesenā vēsturē kaut kādas grūtības pārvarējis. Un sekmīgi pārvarējis pie tam. Tas, ko Ukraiņi joprojām saka, ir sūtiet mums ieročus, tas ir galvenais, kas viņiem vajadzīgs. Un tad tie cilvēki, kuri šeit no Latvijas pozīcijām arī vēro to procesu, kā tie ieroči tiek sūtīti, ir tāds viedoklis dzirdēts arī, ka tie rietumi speciāli kā piebremzē varbūt to ieroču sūtīšanu, nu, lai Putins nezaudētu seju šajā karā. Un Ukraiņi tik strauji neiet uz priekšu. Vai jūs piekrītat, ka tas tā varētu būt, vai jūs prāt, tas ir vienkārši tikai... Manas izklausās pēc konspirācijas teorijas. Kaut gan ņemot vērā to neloģisko domāšanu, ko var sagaidīt no pat tiešām ar augstu inteliģences kocientu apdāvinātiem cilvēkiem, kā es te stāstīju par to vienu savu draugu un paziņu, tad man ir krūti. Grūti kategorijas teikt, ne, tā tas nevar būt. Ja? Man tas nešķiet loģiski, bet cilvēki nav loģiski. Nu. Pasaulē viss ir iespējams. Es domāju, ja viņi to darītu, ka tā būtu ļoti liela stratēģiska kļūda. Ļoti rupja stratēģiska kļūda. Šitie argumenti, kas izskanēja februāra sākumā, Pēc iebrukuma jau, kad Makrons teica, ka ir mums jāgādā, lai Putins saglabās seju, tad mans jautājums būtu, kādu seju? Viņam taču seja vispār vairs nav palikusi, viņam ir tikai vieplis. Kādu seju? Bet jā, ja viņš cilvēki, kas tā domā, ko tu jūs viņam padarīsiet, citiem jāargumentē pretī. Tas, ko gan paši ukraiņi saka, ka viņiem šajā karā ir jābruņojas ar nu, tādu vienkārši pacietību un izturību un jātiek šim pāri. Viņi ir karā iekšā, mēs esam, paldies Dievam, ārpus kara. Mums kara nav, bet arī mums ir jābruņojas ar to pacietību un izturību. Kas jūsuprāt palīdzētu to uzturēt? Skatīties katru dienu, kas notiek Ukrainā. Un tad prasiet sev to jautājumu, vai es būtu gatavs tur tajā vietā to tagad būtu. Es esmu gatavs viņam mainīties vietām, ja? Un ja nē, nu tad piedošana. Vai man ir tiesības breikt par savu likteni? Vai man ir tiesības, morālas tiesības, salīdzinot ar tiem? Viss ir relatīvs.
Latvijā tagad ir priekšvēlēšana laiks, un jūs arī noteikti sekojat politiskiem notikumiem. Un kāds ir jūsu iespējas? Man ir ļoti lielas bailes par to, ka šāda vai cita iemesla dēļ latviešu tautai tiks iestāstīts, ka nav vērts iet vēlēšanās balsot. Jo tas ir kaitīgākais vēstījums, ko kopš es esmu atpakaļ Latvijā. Es varu no jebkuras mutes, ko es esmu dzirdējis, un es atkārtojos katru reizi, ka mums ir vēlēšanas, ir vienmēr kaut kur uzspēlēt balss, kas saka, nav jau vērts. Tā kā Vaidamaņa Zeņā apmēram, ja, tā. Tas ir pirmā kļūda. Jo, ja šajās vēlēšanās latvieši neies un neizteiks savu skaidru viedokli, tad citi to izdarīs viņu vietā un citi pieņems lēmumus viņu vietā. Un tas var mums būt nopietni bīstami. Ne tikai nepatīkami kā iepriekšējos gados, bet es teiktu nopietni bīstami. Tātad pirmais, katram ar savu latviešu pārliecību absolūti kategorisks pienākums, svēts pienākums iet un piedalīties vēlēšanās. Nākošais partijām nespēlēt aktlās vistiņas, ja ne, vienam ar otru. Tiešām nopietni domāt par to, jā, ja mūs tagad, ja mēs tiekam ievēlēti Saeimā un mēs nokļūstam valdībā, ko mēs nopietni piesolam tautai, ko mēs viņiem kā prioritātes un rīcības metodas, ko mēs piedāvājam. Nopietni. Jo te atkal, šis nav brīdis personībai A sacensties skaistam konkursā ar personību B, izmantot vēlēšanas kā skaistuma konkursu, kurā kļūt populāram, ja kaut ko tam līdzīgi. Bet nu tiešām padomāt tāpat kā Soma to ir darījuši visu šitu šos te gadus, domāt par savu zemi, tās vajadzībām un tās drošību un tās attīstību. Un arī tautas spēja turēties kopā un solidarizēties. Es domāju, ka jebkura partija, kas ir piedzimusi, teiksim, minimālā laika sprīdī pirms tā datuma, kurā viņas varēja reģistrēties, un kurā ir nu, knapi tik daudz biedru, ko absolūtais likuma minimums prasa, un ne vairāk. Manuprāt, es teiktu, nemaz nezinot neko par viņām konkrēti, un es neesmu sarakstu spētījusi, un nezinu, kuras tās ir. Tā kā es runāju pilnīgi teorētiski šajā brīdī. Es ieteiktu vēlētājiem, atsacīties no tādiem politiskiem jaunveidojumiem, kuri ir uzvedušies pēdējā brīdī ar ļoti mazu atbalstītāju skaitu, jo tie nebūs uzticami Saeimas locekļi un valdības locekļi, jo partijas, kas iekļūst uz populismu Saeimā, kā mēs zinām no nesenās pagātnes, viņam nav ilgs mūžs. Viņas izjūk, viņas izšķīst, viņas sadalās. Un tādas nav spējīgas vadīt valsti, ja piedalīties valsts vadīšanā laikos, kas mums nākošos 4 gadus būs grūti ar ļoti lieliem izaicinājumiem. Nevis nepārsmējamiem izaicinājumiem, bet tādiem, kas prasīs izpratni, gribas spēku un gatavību strādāt nopietni, un dažreiz smagi strādāt, un varbūt vienu otru lietu un vērtību piemirst arī.